Re, viss ēters ir te! Pārbaudi krūtis, lai dzīvotu. Ar šādu aicinājumu sievietes visā Latvijā, īpaši oktobrī, kas ir krūts veselības mēnesis, uzrunā gan ārsti, gan draudzenes. Pateicoties pacientu organizācijām, beidzot sievietēm pēc krūts noņemšanas, tas rekonstrukciju sedz valsts. Bet, lai līdz tam nenonāktu, sievietes tiek aicinātas laiku veikt mamogrāfijas izmeklējumu. Tam pagaidām gan atsaucas tikai 42% uzaicināto sieviešu. Šis gads bija tāds uzvaras gads. Tā saka krūts vēža pacientu pārstāve Irina Januma. Pēc ilgām cīņām izdevies panākt valsts apmaksātu krūts rekonstrukciju. Savukārt mamogrāfijas izmeklējuma attēlus tagad izvērtē divi speciālisti, nevis viens. Galvenais – jebkuru veidojumu atklāt ātri. Ja diagnosticēt pēc kaut kādām mazām sajūtām vai arī pilnīgi nejauši, tad var izvairīties pilnībā. No stacionāra, no ķīmioterapijas, no starošanas, no vispār laika un naudas zaudēšanas, jo tajās 2,5 stundās ja ir diagnosticēts mini baby kancer, mazā izmēra vēža veidojums, tad ar stereotaktisko biopsiju var izņemt 2,5 stundu laika procedūrā to veidojumu. Tikai lūdzu sievietes, mums pašiem jābūt atbildīgiem. Dienvidkurzemes novadā šādus mamogrāfu izbraukumus rīko regulāri. Teikta sievietes neatsaucas, nedrīkstot, uzsver veselības aprūpes centra pārstāve. Mūsu teritorijā ir tā, ka ļoti pierakstās. Galvenais ir organizēt, aicināt atsaucīgos izbraukumus. Ja? Un arī šodien mums Nīcā notiek mobilā mamogrāfija. Pieraksts ir ļoti pilns. Rītā ir Rucavā, pieraksts ir ļoti pilns. Tā viena sadarbība, par ko es gribētu uzsvērt, ir pašam ar sevi. Sadarbība ar savu personu, ar savu unikalitāti, ar rūpēm par savu veselību, jo līdzekļi kā reize pieejami un arī ārsti ir pieejami un nosūtījumi ir pieejami, vajag aiziet līdz šai iespējai. Tieši tādēļ arī aktīvas sievietes šajā mēnesī kļūst par vēstnesēm, lai aicinātu tik vienu sievieti, kas saņem uzaicinājumu pārbaudīt savas krūtis, neatlikt šo pārbaudi. Aiki Incīns, Ivans, Latvijas televīzija.